Hey! We are satellites from Latvia and we are doing Watergun in Latvian right now. Es negribu būt zaldāts, zaldāts, rotaļāties ar rīstām asinīm, vispaīstām. Vairs nav kur beigt, nav ūdens pistolēs. Nē, nē, es negribu būt zaldāts, zaldāts, rotaļāties ar rīstām asinīm, vispaīstām. Vairs nav kur beigt, nav ūdens pistolēs. Yeah! Amazing! Thank you, Paldies. Thank you so much. Thank you, Paldies.